Lauris Dārziņš un Šepsi varēja redzēt stāvējiem un gaidīt pie vārtiem. Ja nu kādam izdosies pāter. Dārziņš. Kalā Rīpo. Un Lauris Dārziņš. Nu, plezīrs ne plezīrs, bet iemest vārdu zvaigžu spēlē, kuram gribās. Ir kurā spēlē, nu, prieks par to, ka Laurim Dārziņam tas izdodas. Lauris Dārziņš izvirz vadību atkal jāši ir komandu pirmo metienu tvēra. Līvs, bet pats. Pazaudēt kontroli pār ripu, vienkārši Lārs labi norientējās. Pamanīja, kur tā ripa bija beigās palikusi. Vārdu gulda, redzēt, priecīgs vīrs smaida. Ir vārdu, pēdām piespēja nav, bet viņš ir tagad aktīvs. Trešais metiens viņam pa vārtiem.